Atreiz ar blakusvāģiem. Pirmo reizi tāda telpa. Tātad blakusvāģi sporta klasē, trešajā vietā. Setlnieks un Indrijaitis. Otrajā vietā Groza un Antons. Un pirmo vietu rīcīs Jegorovs un Jegorovs. Jau slapi jums daudz. Hip hip urā! Laistīties. Lapasmāģi Open klasē. Trešajā vietā Vilciņš un Čalpa. Otrajā vietā Stradiņš un Caunas. Thank you.
10 kubik tev ir braucien. Trešajā vietā Aivis Dadegs. Otrajā vietā Ilbars Martin Jerovs. Un pirmajā vietā Aivis Dadegs. Kur tā visi suni? Klasē, trešajā vietā Marek Zolmarejs. Otrajā vietā Uvis Zafarāns. Pirmā vietā izrīs Kristēns Millers. Puiši, kāpēc tik skābi ģīmi? Paga, paga, pēc apbalvošanas, kas grib vēl var? Veterānu klasē, trešajā vietā Aleksandrs Markovs. Otrajā vietā Pēteris Mēņģelis. Un pirmajā vietā Hati Kalgāns. Otrā brauciena dos jums. Nē, nē, paldies. Es jau domāju, kas jau debūtu. Ats tikai dēļ tās ievas brauc šodien droši. Nu, nu. Viņš Maskava. Nē, nevajag man atceļ dod jaku. Pirmo vietu, laikam, mēs neizcīzīsim, ka šajā retro motoklēs. Kāpēc? Nē. Kā, man bija otrā vieta, un tev ir otrā vieta. Viesīgi, viesīgi. Trešajā vietā, Emīls Krumkals. Nē, domāju, ko pēc vietā, Artūrs Brenzijs. Jū! Pirmajā vietā, Žanis Trīmētovs. Jū! To jau vajadzēja tiem veterāniem dot ko ieļot. Nē, es jau vien.
Tiem jau čīkst jau viss jau. Vai jauniešiem vispār lubrikanta ar vai? Jauniešiem lubrikanta vai? Otrs grib manī! Viņi grib ātru viss, ātru grib! Otrajā vietā, Gatis Zolmanis! Pirmā vietā, Raivis Zolmanis! Trešajā vietā, Toms Kašečkins! Otrajā vietā, Laivis Veļiks! Pirmā vietā, Aleksejs Petrovs! Jā! Tev pamazīt to būt. Brauks, brauks uz kapsalo. Ja tev iedosim to krokodil grязный. Viņš nes apbalvot pirmo vietu. Tātad Mini MX klasē, trešajā vietā Raivo Gnuts. Otrajā vietā Arno Veģis. Jū! Un pirmajā vietā Aksels Cīrulis. Tiek tiek, ura! Tas ir labs, tas ir garšīgs, šampīts. Stikrai. Sakrutam, sakrutam. Nu, smaidz, smaidz, smaidz. O, pareiz riktīgi gaisā. Kris, 85 kubikčemmeru klasē. Nu, pat veikt. Trešajā vietā, Anna Steķuka. Jā! Buči nedos Armīnam vai tad? Tik daudz kopā cīnījušies. Pārtī, drīkti.
Labi, davai. Čau, davai, čau. Opēdīšu tīs 18 gadiem, tātad jaunieši. Trešajā vietā, Ralfs Raipals. Raipalīts. Otrienā, Rojas Gredzers. Pirmētā, Regnārs Kapradovs. Mopēdi, meitenes! Trešvietā, Laura Gredzens! Otrajā vietā, Aija Krūze! Un pirmojā tritinīsim, Laura Skurulē! Kur ir tētis? Pakaļ baulē! Nedrīkst! Tēti jāie! Nedrīkst mums filmē un fotografē, mēs nedrīkst! Tak, nesi aiziet tētu vietā! Šis ir tēti! Atdod! Tikko ierakstīja video, mēs nedrīkst! Kur tās kāsā? Nekādīsā mamma! Es fotografēju, es nevaru iet. Tev ir jānāk un jāsaņem tev, lūdzu. Paldies tev, ka tu meitu atbalstīju. Un liec viņai grozu fotografēsā. Jau grozu fotografēsā. Paldies. Nāc, otē šitā demona. Visčekāju. Opēdī 18 plus. Trešajā vietā Normunds Eglītējs. Otrajā vietā. Pirmajā vietā Toms Leitīs! Viņam nav gadu! Mopēdi 50 kubikcentimetru klasē, trešajā vietā, Mārijs Bērziņš! Otrajā vietā Arvo Matejovs. O, pirmo vietu vietu izcīna Oļegs Kašačkins. Zaimnieks kļūdi. Zaimnieks kļūdi. Kāda kļūda viņi ir? Pirmais, otru esam. Viņš runā tevi. Es nepreizu vasot, lai... Nu tur bija kļūt, viņš tajā. Jūs paši labāk zināt, katrās ņēja klasīt pēc papīra. Apsveicu! Apsveicu! Kausi, pareizi, puši paskatīties, paliekši, viņš taisa. Nav sporta mopēdi! Nu, tie dodiet atvainojumus. Man ir točkos.
Otra vieta, mopēdi sporta klasē, pats niknākā no mopēdu klasē, trešajā vietā Romāns Baltiņš. Otrajā vietā Ingus Bēziņš. Un pirmajā vietā Dagnis Skurols. Noslēguma pasākums 8. novembrī Rīgas apkārtnē. Rīgas tūmā. Sporta pilējums. To mēs vēl noskaidrosim, kur tieši, bet precīzāk informācija būs mūsu mājaslapā draugiem LV Retro Motocross, kā vienmēr. Jaunvārums motocross. Paldies par sacensībām, paldies, ka bijāt šeit. Paldies. Noslēguma ballītē.